Šī gada lielā talka ir aizvadīta un ir vietas Latvijā, kur sakopšanas darbi veikti jau iepriekš un ir arī tādas, kas talkošanas laika ir pārcēlušas, lai iecerēto paveikt netraucētu nelabvēlīgi laika apstākļi. Bet talka, kurai netraucēja ne lietus, ne lielie dubļi ritēja ogrē. Desmitiem cilvēku palīdzēja plūdos cietušajiem sakopt izpostītās mājas, lauz uzbriedušās grīdas, zaģēja kokus un tīrīja šķūņus. No ogres, kur talcinieki arī atdeva upei atpakaļ tās izmestos ledus gabalus, ziņo Judīta Čunka. Šajā Ogres rajonā ūdens pārrāva uzbērumu un stihija deva vislielāko triecienu. Ūdens un ledus varā nonāca 30 mājas. Šī ir viena no tām mājām, kas plūdu laikā cieta visvairāk. Dabas stihijas brīdī es jau sen būtu bijusi zem ūdens. Talcinieki atbrīvo ēkas, garāžas un šķūņus no izmirkušajām mantām. Mēs tur no mājas izvācām visas ādas mēbeles un grīdu saslocījām. Pirmais stāvs ir jāatbrīvo, viss tas ir, un tagad vēl tur viss tā, pirmais, otrais stāvs tur jāvācam ārā. Konteineros nonāk gandrīz visa līdzšinējā sadzīve, tie strauji pildās, mašīnas tik spēja piegādāt tukšus konteinerus. Ļaudis sadalījušies pa grupām strādā katrā mājā. Visi jānoliek vietā, visi ir jāglāb, kas ir iespējams. Paši saviem spēkiem tiktu galā? Nē. Arī šī māja gulēja ūdenī līdz pat otrajam stāvam, izmirkuši pat griesti. Uz sienām neturas vairs apmetums. Visi liela maleča pat tādā laikā. Negaidījām, ka vispār kāds būs. Atbrauca speciālists, pateica, ka šābūt vieglāk ir uzcelt jaunu māju nekā šo. Jo te mēs vienu kārtu ņemam nost, otrā jau krīt un tā līdz sienai. Daudzām mājām nav elektrības, bet tur, kur ir, cilvēki baidās to lietot, lai sasildītos un žāvētu ēku, kurina krāsnis un kamīnus. Ko jums te palīdzēja? Visa postaša, kas garžā bija, visas mantas sakārtojām. Plus arī mazliet visu, vienīgi mīnus, jā, protams, ka laiciņš šodien neļauj darboties. Liels paldies visiem, kas bija atnākuši mums palīgā. Viņiem ir noteikti grūti tagad tikt ar visām šīm te sekām galā un jāpalīdz saviem, teiksim, kaimiņiem, jo es te patās arī dzīvoju. Dažviet vēl nav izkustuši ledus gabali, kurus talkotāji šodien nogādāja atpakaļ upē. Kā spriež ļaudis, ar vienu talkas dienu te būs par maz. Māju pagrabi un akas ir pilni ar ūdeni. Pagalmos un dārzos vēl jāatjauno sētus un žogi. Plūdos cietušie cer, ka pašvaldība un valsts nekavēsies ar kompensāciju piešķiršanu. Iedzīvotāji ir apsekoti, visas viņu vajadzības ir uzklausītas. Tagad tikai jāgaida, lai šīs prasības tiek izpildītas, bet prasību ir ļoti daudz. Lai talciniekiem nekurkstētu vēderi, zemessargi atveduši lauka virtuvi. Ko jūs šodien talciniekiem piedāvājat? Griķu biezputru ar tēju. Visi aicinātas pusdienā pēc 25 minūtēm. Judīta Čunkainis, Skupčs, Latvijas televīzija.